grieziens. Ieņem vidēju josliņu, ja? Atkal tas virzienrādītājs. Nepārsniedz ātrumiņu, ja? Brauksim tās 72, 73. Mēs brauksim virzienā uz Siguldu Pleskavu. Šitā ātrumiņš 50. Baigi nespiedies pie kreisa malē stāvokļa, ja? Lai tevi no ceļa nenostumtu. Braucot pa visādiem viadukiem, skaties vienmēr mazliet tālāk, ja? Tā, lai noturētu trajektoriju un līdzsvaru, ja? Tālumā skaties tur, kur gribi izbraukt. Palielina ātrumiņu, pēc tam 70. Pēc radītājiem brauksim uz Piedrujas ielu, ja? Darbi. Spoguli, tāko zoniņu, braucam. Atpakaļ, kur skatiens. Braucot šķērsli vajag uz abam divam pusam skatīties, ja? Un ātrumiņš 30 bija, tagad 50. Saprati, ja? Un neaizmirsti, ja? Jo to apbraucot palielināja pārāk jau to ātrumiņu. Regulējumā krustojumā brauksim pa kreisi. Neredzu virzienrādītāju pa kreisi. Signālu jādod laicīgāk. Tu mani nedzirdi? Aļo? Aļo, tu mani nedzirdi? Kaut kas notika tur ar rāciju? Aļo, tu mani dzirdi? Nedzirdi? Nedzirdi? Aļo, aļo, aļo. Kaut kas ar rāciju, jo es tev komandu dodu pa kreisi.
no labas puses skaties vienādas nozīmes krustojums. Ja? Jo zīmes nav, tev dod ceļu un galvenais tev nav, un viņam zīmes nav, tad vienādas nozīmes krustojums jāgroz galvu. Labs starts, laba dinamika. Esi ļoti uzmanīga, jo tava joslā tur stāvēs mašīnītes un tev vajadzēs pārkārtoties. Nu, redzi, cik jauki cilvēki man iedeva ceļu. Pirms luksafora brauksim pa kreisi. Pēc tam pa labi. Skaties, lai ritenbraucē nebūtu, izslēdz signālu, pa taisno brauc uz kreiso pusi. Ot šeit sāksies un beigsies eksāmeni, ja? Tā ka šeit tu atpakaļ atgriezīsies un no šeit sāksi savu eksāmenu, ja? No kreisas puses tur var redzēt. Mēs pa taisno braucam tur, kur tantiņa, ja? Un pēc tam uz labo pusi izbrauksim ārā, ja? Ot tur redzi placis, tur tālumā var redzēt no kreisas puses. Jā, tur. Ok, brauksim ārā un skaties zīmes uzmanīgi. Redzi, paslēpte tur zīmē, es pat nevaru teikt, kur tev jābrauc. Un atceries, gājam ritenbraucam, visiem jādod, jāizbraucot no blakus teritorijas. Ja? Nu, braucam, uzreiz jāieņem kreisu un ieskrēs. Ieskrēšana laba, turēšana ātrumiņa paliela un tagad jau labāk jau paliek. Tā, mēs tuvākā krustojumā brauksim pa labi. Un pēc tam uzreiz pa kreisi krustojumā. Pārreizam trajektoriem neielidojot pretēji virzienā. Nākošā krustojumā brauksim pa labi. Ļoti labi, labais malais stāvoklis. Šeit jau jābrauc ar kādu ātrumiņu, 50. Tālāk brauksim pa kreisi. Paskaties, kā vajadzētu pareizi apstāties.
Tieši tā, jo pa vidu mums sadalošai josla, ja? Un šeit vajadzētu stāvēt tā, ka tu tagad stāvi, nevis tur sadalīt kā divvirzienu ceļu. Saprati kļūdiņu? Lidojam. Tieši tā, 50 vēl šeit, un pēc tam tikai sākas 70, kā tu jau lidoji pārāk ātri. Un mēģini mazliet uz kreiso pusi uz 1 metriņu, ot šeit. Šeit diezgan grūts krustojums. Pievērš uzmanību, kur tev tie... Jā, tieši tā. Paskaties, kur tev pretim braucoši un neaizmirsti, ka viņam ir priekšroka, ja? Un par gājumu arī neaizmirsti. Mazliet tālāk uz 2-3 metriem. Nu, sākam kustību jau. Precīzāk pārslēdzamies, jā? Rādi kreisu, bet atgriezies sava mazliet josliņā. Otā. Viņi dos mums ceļu, jo viņi neizbrauks nekādīgi. Nu, redzi, kāda malacīte sagaidīja, ka nedeg papildsekce un nebrauci, jā. Tūlīt iedegsies, un tad mēs brauksim. Nu, aiziet. Ļoti labi. Tieši tā, pārliecināšanā par drošību. Dzelzceļu pārbrauktu ir visbīstamākā vieta uz ceļa. Tuvākā krustojuma brauksim pa kreisi. Skaties. Nepārtraukt un nepabrauc. Nu, tā. Cik daudz palīdzības tev uz ceļiem, ja?
Un zīmes, un uz asfalta, ja, uz ceļa zīmes visādas apzīmējumi, ja. Būtu tā katrā ceļa, ja, lai zinātu. Nu, būs mums smaidiņš. Nu, yes, ir smaidiņš, ja. Ļoti jauki. Cik skaists palika Čiekurkalns ar tādiem smukiem ceļiem. Nu, šeit tāda vieta āķīga, ja? Pārkartojas kreisā, lai tevi neviens tur neapdzen. Bet bez pagriezieniem, lai nemaldinātu šeit ar pie krustojuma, ja? Ātrumvalnis, piebremze. Un mēs brauksim pa kreisi krustojumu. Nu, tur tālāk krustojumā. Vot šeit. Tas ir vienvirziena ceļš, ja laicīgāk ieņem pozīciju, pareizu organizāciju, un šitais ir divvirzienu, precīzāk iegriezies. Un tad, ja nav pretim braucošu, tad tā braukšana. Skaties, neiztrauca pretim braucošā. Laicīgo virzienrādītāju apbraukšana, ja? Kādās bedres. Tieši tā, pareizi. Oj. Nepazaudē kontrolēšanu. Tā, tur, kur zīme galvenais ceļš, mēs pa kreisi brauksim. Tur ir krustojums, mēs brauksim pa kreisi. O, malacītis, pagaidām pareizi stāvoklis. O, vēl uz kreiso, kāpēc pie apmalītes nav kreisais malējs? Saproti, ja? Jo tev bija tur vietiņa, tur nebija mašīnītes, un tu varēji tur reāli ieņemt to kreiso malēju. Sākums bija ļoti labs, daudz cerīgs. Regulējumā krustojumā pa kreisi brauksim. Pēc tam vēlreiz pa labi brauksim. Un pēc tam pa kreisi. Nu, skaties, nepārtrauktā līnija, tu pabrauci garām, tu pretēji virzienu, un pēc tam tikai atgriezies savā. Tā būtu izskrišana. Pa kreisi brauksim. Protams, tas ir pretējs virziens, un tu tur iebrauci. Redzēji, ka mazliet vajadzēja taisnāk vilkt, jā? Tātad, tuvākā krustojuma pa labi. Tur mašīna lido.
Tu viņai virsū lido, jo viņi pārkartojas, tagad pārkartojas, jo es tur esmu jau, ja? Tu pa veloceliņu braukā. Skaties uzmanīgi. Jo tur vēl veloceliņš blakus iet. Un jāskatās ritenbraucējs, jā, tur. Un tikai tād jānogriežas. Jā, un precīzāk pārliecinies par drošo, tur jau džips tas jau lidoja tev blakus. Pa kreisi brauksim. Mālacis, vienvirzienu ceļš. Tu brauc pa kreiso joslu, tagad tu atrodies labai josla. Kā tu tā pārkārtojies, pastāsti man. Brauci no kreisas puses, parādies no labas. Ja tev blakus tavs draugs brauktu ar motociklu, tu viņu nosistu tur. Viņš kaut kur aizbrauktu tur žoga. Pa labi brauksim. Tu tur saprati, kas bija par problēmu? Es tā un sapratu. Skaties uzmanīgi ar gājumu, ja? Ja viņi šķērsotu, viņam jādod ceļu. Esi ļoti uzmanīgi. Šeit daudz visādu šķēršļu, ja? Bet, nu, baigi tu aizgāja uz kreiso malē. Tu vari tā, jā, pa pusē, bet ne jau pavisam tur no kreisa malē, ja? Tagad vajadzēs grozīt vairāk, un skaties, ritenbraucēji no augšas nav, tad braucam. Ļoti uzmanīgi uzliedam, lai neuzskristu. Šitā vieta tāda traumatiska. Tramvaja aizmugurē nebija. Labi. Oļaļā zona 30. Neredzēja zīme iepriekš. Uz labo pusīti, ja. Bez pagriezienam, ja, esi uzmanīga. Redzi, ka viņu virzienrādītājs var maldināt, jā, pārējais ceļu satiksmes dalībniekus. Regulējumā krustojumā brauksim pa labi. Abraukšana, tad skatieni signāli, tādu nepieņems inspektors abraukšanu. Kas šodien šeit garšīgs gatavo? Oi, kokčiki kaut kādi forši. Oi, cik jauki viņi pavadā laiku. Oi. Cik viņam garšīgi šeit. Vai trešdiena? Trešdiena tas taču mazā piekdiena. Oi, tad jā, tad var. Pa kreisi brauksim krustojumu. Atkal uz aizliedzošu. Mums ātrumiņš nebija tik liels, ka mēs nevarētu to apstādināt transporta līdzekli.
Un esi uzmanīga. Tur, kur remonti, tur ir visādi akmentiņi, tur ir smilts un viss kas, ja? Un skaties, ja, uz kaut kādiem pagriezienu un tā nedod baigi gāzi, lai nenokrist, ja ir kaut kāds netīrs ceļš, ja? Vesela banda. Nu, skaties, tikai netrako baigi, ja? Malacis. Labi uz bāzi. Un rādi labo pagriezienu. Un tuvāk labai.